Mazie pieaugušo dzīves prieki. Sveiki visiem! Prieks, ka klausāties. Mani sauc Andris. Un mani sauc Sofija. Sveika, Sofija! Kā tev šodien klājas? Sveiks, Andri! Paldies, labi, un tev? Man arī labi. Šodien mēs runāsim par mazajiem pieaugušo dzīves priekiem. Tas ir par tādām lietām, kuras bērnībā tu pat nepamanītu, bet tagad domā, cik maz vajag laimei. Un man vakar tieši bija viens tāds mazs prieks. Kāds? Vakar vakarā es nolēmu pasūtīt ēdienu. Lietotnē bija rakstīts piegāde pēc 40 minūtēm. Un tu jau biji gatavs gaidīt? Jā, jo tā bija mana mīļākā pica. Es jau samierinājos ar 40 minūtēm. Bet kurjers apbrauca pēc 20. Un es sapratu, lūk, mazs pieaugušo dzīves prieks. Jo tu neko īpašu negaidīji, bet pēkšņi vakars kļuva labāks. Tieši tā. Pica ir karsta, es jau esmu mājās, un garastāvoklis uzreiz labāks. Un vēl labāk, ja tas ir vakars pirms brīvdienas. Tu esi mājās, nekur nav jāiet, un vari mierīgi gaidīt savu picu. Ideāla bilde. Vakars, seriāls, ēdiens brauc. Un tu skaties kartē, kā kurjers tuvojas tavai mājai. Jā, tas ir vienīgais sports, kuram es tiešām sekoju līdzi. Lai gan tu vienkārši pasūtīji picu. Dažreiz pica palīdz vairāk nekā motivējošie citāti. Un tieši par to arī ir šī tēma. Mazie prieki neatrisina visas problēmas, bet pēkšņi padara dienu mazliet labāku. Piemēram, atrast naudu ziemas jakā. Jā, tu saproti, ka tā ir tava nauda. Tu pats to tur ieliki un pats aizmirsi. Bet garastāvoklis uzreiz ir labāks. Tas ir labāk nekā prēmija. Prēmiju tu gaidi, bet te visums saka: turies, es esmu tavā pusē. Īpaši, ja tā nav sīknauda, bet normāla banknote. Uzreiz parādās plāni. Kafija, smalkmaizīte, varbūt pat siers bez atlaides. Oho, pieaugušo greznība. Pieaugušo dzīvē prieki vispār kļūst dīvaini. Agrāk tu sapņoji par velosipēdu vai brīvlaiku. Bet tagad tu priecājies par jaunu pannu. Un veikalā pēti pārklājumu tā, it kā pirktu mašīnu. Pēc tam nes mājās un jūti, ka dzīve sāk sakārtoties. Lai gan vienkārši omlete vairs nepiedeg. Bet dažreiz ar to pietiek.
vēl ir atlaides. Ja lieta tiešām vajadzīga, tu jūties tā, it kā būtu apmuļķojis sistēmu. Un tajā brīdī pat tērēt naudu ir patīkami. Un deserts pēc darba. No rīta pārāk dārgi. Vakarā es šodien daudz strādāju, esmu pelnījis. Ļoti spēcīgs arguments. Tas der kūkai, eklēram un papildu sieram. Siers ir stabils prieks. Ir vēl viens prieks, kuru bērniem ir grūti izskaidrot. Atcelti plāni. Tā vispār ir dāvana. Tu esi noguris, sēdi mājās, ārā ir slikts laiks, un kāds tev raksta: klausies, varbūt pārcelsim uz citu dienu. Un tu atbildi: jā, protams, bez problēmām. Bet domās tu jau esi ietinies pledā. Un pats galvenais, neviens neapvainojas. Tas ir augstākais līmenis. Plāni atcelti, vakars brīvs un vainas sajūta netraucē. Var iet gulēt agrāk. Vai arī neiet. Bet vienkārši priecāties, ka tev ir tāda iespēja. Jā, pieaugušie bieži priecājas nevis par pašu darbību, bet par iespēju. Es varu pagulēt. Nav teikts, ka gulēšu, bet varu. Mazs prieks ir arī noskatīties seriālu līdz galam. Īpaši, ja neesi pametis vidū. Pēc pēdējās sērijas ir pabeigtības sajūta. Uz 5 minūtēm. Pēc tam patīkams kulturāls tukšums. Ir arī pavisam vienkārši brīži. Tēja, putni debesīs, viegls vējš. Izklausās pēc cilvēka, kurš beidzot nekur nekavē. Vai stiprs lietus aiz loga, bet tev nav jāiet ārā. Svarīgs nosacījums. Lietus ir romantisks tikai skatoties no dzīvokļa. Un vēl viens mazs prieks – nopirkt smalkmaizīti kā bērnībā. Jā, tu iekodies un pēkšņi atceries vasaru pie vecmāmiņas. Un tā nav vienkārši smalkmaizīte. Tā ir maza atgriešanās bērnībā. Vai sausas lapas rudenī. Tās jāčaukstina obligāti. Īpaši, ja tu esi pieaudzis un nopietns. Mums to vajag vēl vairāk. Laikam tā arī ir galvenā doma. Mazie prieki nepadara dzīvi ideālu, bet palīdz neiestrēgt nogurumā. Tie ir kā mazas pieturas.
kurjers atbrauc ātrāk, tu atradi banknoti, nopirki desertu, apgriezi spilvenu ar vēso pusi uz augšu. Vai atvēri leduskapi un tur ir ēdiens? Starp citu, pilns leduskapis pēc svētkiem ir atsevišķa laime. Jā, tu negatavo, tu izvēlies. Un jūties kā cilvēks ar resursiem. Un pieaugušo dzīvē prieks ir arī tad, kad tu ej gulēt un zini, ka rīt nav agri jāceļas. Tas nav prieks. Tas ir mazs brīnums. Īpaši tad, ja tu pamosties naktī, paskaties pulkstenī, un tas rāda 3:17. Un tu domā, man vēl ir 4 stundas miega. Jā, tā ir laime, ko nevar nopirkt. Mazie prieki nepadara dzīvi ideālu, bet palīdz izelpot, atjaunot spēkus un justies mazliet laimīgākiem. Un pat atmiņas par tiem var uzlabot garastāvokli. Jā, atceries lietu aiz loga vai naudu jakā, un jau ir mazliet vieglāk. Vēl saka, ka prieks palīdz pulsam kļūt mierīgākam un pazemina asinsspiedienu. Tātad tas ir gandrīz rūpes par sevi. Un labajam nevienmēr jābūt lielam. Dažreiz pietiek ar tēju, klusumu, atlaidi vai brīvu vakaru. Vai ar piegādi, kas atbrauc ātrāk. Tieši tā. Tāpēc šodien pamēģiniet pamanīt kaut vienu tādu prieku. Varbūt tas būs lietus aiz loga. Vai deserts pēc darba, Vai atcelti plāni. vai banknota jakā. Pārbaudiet starp citu. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Sargājiet sevi un savus mazos priekus. Uz tikšanos! Atā! Mazie pieaugušo dzīves prieki. Sveiki visiem! Prieks, ka klausāties! Mani sauc Andris. Un mani sauc Sofija. Sveika, Sofija! Kā tev šodien klājas? Sveiks, Andri! Paldies! Labi! Un tev? Man arī labi. Šodien mēs runāsim par mazajiem pieaugušo dzīves priekiem. Tas ir par tādām lietām, kuras bērnībā tu pat nepamanītu, bet tagad domā, cik maz vajag laimei. Un man vakar tieši bija viens tāds mazs prieks. Kāds? Vakarā es nolēmu pasūtīt ēdienu.
Lietotnē bija rakstīts piegāde pēc 40 minūtēm. Un tu jau biji gatavs gaidīt? Jā, jo tā bija mana mīļākā pica. Es jau samierinājos ar 40 minūtēm. Bet kurjers apbrauca pēc 20. Un es sapratu, lūk, mazs pieaugušo dzīves prieks. Jo tu neko īpašu negaidīji, bet pēkšņi vakars kļuva labāks. Tieši tā. Pica ir karsta, es jau esmu mājās, un garastāvoklis uzreiz labāks. Un vēl labāk, ja tas ir vakars pirms brīvdienas. Tu esi mājās, nekur nav jāiet, un vari mierīgi gaidīt savu picu. Ideāla bilde. Vakars, seriāls, ēdiens brauc. Un tu skaties kartē, kā kurjers tuvojas tavai mājai. Jā, tas ir vienīgais sports, kuram es tiešām sekoju līdzi. Lai gan tu vienkārši pasūtīji picu. Dažreiz pica palīdz vairāk nekā motivējošie citāti. Un tieši par to arī ir šī tēma. Mazie prieki neatrisina visas problēmas, bet pēkšņi padara dienu mazliet labāku. Piemēram, atrast naudu ziemas jakā. Jā, tu saproti, ka tā ir tava nauda. Tu pats to tur ieliki un pats aizmirsi. Bet garastāvoklis uzreiz ir labāks. Tas ir labāk nekā prēmija. Prēmiju tu gaidi, bet te visums saka, turies, es esmu tavā pusē. Īpaši, ja tā nav sīka nauda, bet normāla banknote. Uzreiz parādās plāni. Kafija, smalkmaizīte, varbūt pat siers bez atlaides. Oho, pieaugušo greznība. Pieaugušo dzīvē prieki vispār kļūst dīvaini. Agrāk tu sapņoji par velosipēdu vai brīvu laiku. Bet tagad tu priecājies par jaunu pannu. Un veikalā pēti pārklājumu tā, it kā pirktu mašīnu. Pēc tam nes mājās un jūti, ka dzīve sāk sakārtoties. Lai gan vienkārši omlete vairs nepiedeg. Bet dažreiz ar to pietiek. Vēl ir atlaides. Ja lieta tiešām vajadzīga, tu jūties tā, it kā būtu apmuļķojis sistēma. Un tajā brīdī pat tērēt naudu ir patīkami. Un deserts pēc darba. No rīta pārāk dārgi. Vakarā es šodien daudz strādāju, esmu pelnījis. Ļoti spēcīgs arguments. Tas der kūkai, eklēram un papildu sieram. Siers ir stabils prieks. Ir vēl viens prieks, kuru bērniem ir grūti izskaidrot. Atcelti plāni. O, tā vispār ir dāvana. Tu esi noguris, sēdi mājās, ārā ir slikts laiks,
un kāds tev raksta: klausies, varbūt pārcelsim uz citu dienu. Un tu atbildi: jā, protams, bez problēmām. Bet domās tu jau esi ietinies pledā. Un pats galvenais - neviens neapvainojas. Tas ir augstākais līmenis. Plāni atcelti, vakars brīvs un vainas sajūta netraucē. Var iet gulēt agrāk. Vai arī neiet. Bet vienkārši priecāties, ka tev ir tāda iespēja. Jā, pieaugušie bieži priecājas nevis par pašu darbību, bet par iespēju. Es varu pagulēt. Nav teikts, ka gulēšu, bet varu. Mazs prieks ir arī noskatīties seriālu līdz galam. Īpaši, ja neesi pametis vidū. Pēc pēdējās sērijas ir pabeigtības sajūta. Uz 5 minūtēm. Pēc tam patīkams kulturāls tukšums. Ir arī pavisam vienkārši brīži. Tēja, putni debesīs, viegls vējš. Izklausās pēc cilvēka, kurš beidzot nekur nekavē. Vai stiprs lietus aiz loga, bet tev nav jāiet ārā. Svarīgs nosacījums. Lietus ir romantisks tikai skatoties no dzīvokļa. Un vēl viens mazs prieks - nopirkt smalkmaizīti kā bērnībā. Jā, tu iekodies un pēkšņi atceries vasaru pie vecmāmiņas. Un tā nav vienkārši smalkmaizīte. Tā ir maza atgriešanās bērnībā. Vai sausas lapas rudenī. Tās jāčaukstina obligāti. Īpaši, ja tu esi pieaudzis un nopietns. Mums to vajag vēl vairāk. Laikam tā arī ir galvenā doma. Mazie prieki nepadara dzīvi ideālu, bet palīdz neiestrēgt nogurumā. Tie ir kā mazas pieturas. Kurjers atbrauc ātrāk, tu atradi banknoti, nopirki desertu, apgriezi spilvenu ar vēso pusi uz augšu. Vai atvēri ledusskapi un tur ir ēdiens? Starp citu, pilns ledusskapis pēc svētkiem ir atsevišķa laime. Jā, tu negatavo, tu izvēlies. Un jūties kā cilvēks ar resursiem. Un pieaugušo dzīvē prieks ir arī tad, kad tu ej gulēt un zini, ka rīt nav agri jāceļas. Tas nav prieks. Tas ir mazs brīnums. Īpaši tad, ja tu pamosties naktī, paskaties pulkstenī
un tas rāda 3,17. Un tu domā, man vēl ir 4 stundas miega. Jā, tā ir laime, ko nevar nopirkt. Mazie prieki nepadara dzīvi ideālu, bet palīdz izelpot, atjaunot spēkus un justies mazliet laimīgākiem. Un pat atmiņas par tiem var uzlabot garastāvokli. Jā, atceries lietu aiz loga vai naudu jakā, un jau ir mazliet vieglāk. Vēl saka, ka prieks palīdz pulsam kļūt mierīgākam un pazemina asinsspiedienu. Tātad tas ir gandrīz rūpes par sevi. Un labajam nevienmēr jābūt lielam. Dažreiz pietiek ar tēju, klusumu, atlaidi vai brīvu vakaru. Vai ar piegādi, kas atbrauc ātrāk. Tieši tā. Tāpēc šodien pamēģiniet pamanīt kaut vienu tādu prieku. Varbūt tas būs lietus aiz loga. Vai deserts pēc darba, Vai atcelti plāni. vai banknota jakā. Pārbaudiet starp citu. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Sargājiet sevi un savus mazos priekus. Uz tikšanos! Atā!